Jau par tradīciju kļuvuši skolēnu pārgājieni pretīm zelta rudenim, bet Ogres un apkaimes bērniem aizvadītajā nedēļā pārgājieni pievienotā vērtība bija meža zinību apgūšana. Dabas parkā Ogres Ilie Kauna skolēni 13 dažādās laboratorijās iepazina, kā notiek meža apsaimniekošana un kā iegūst bērniem tik ierasto papīru. Koks viņi redzējuši, viņi redzēja, kāda izskatās celulozi. To ļoti reti, kad bērni dabū redzēt un aptaustīt. Jā, to šķeldu vēl varbūt, jā. No kā, bet to celulozi tieši, vai ne? Ir tā, ka jūs pirmo reizi taustījāt, kāda tā celuloze ir tai plāksnītei, kāda cieta, no kā tālāk tiek gatavots papīrs, vai ne? Jā. 2 kilometrus garajā maršrutā skolēni varēja arī izmērīt koka resnumu un redzēt, kā ar speciālu vārpstu nosaka koka vecumu un veselību. Nu, ko mēs redzam? Mēs redzam šeit līdz sērdei, ka koks ir vesels, trupe nav. Varam redzēt gads karts, varam saskaitīt līdz tam augstumam, ņemot vairāk apmēram priedītē, jāpieliek vēl 5 gadi klāt, jā, jo no zemes, kamēr aug. Redzam pēdējo pieaugums pa gadiem. Principā viss koka mūš šeit ir rakstīts. Visi gadi, kādi bijuši auglīgāk, mazāk auglīgi, principā ir izlasām. Koks kā kompjūters ir visu ierakstījis savās gadskārtās iekšā. Vienā no laboratorijām skolēni varēja apskatīt arī putnu būrīšus un no puzles mēģināt salikt putnus, bet institūcija labdarbinieki bērniem rādīja koka pagalītes. Tās varēja gan pasmaržot, gan izpētīt un arī nofotografēt. Tomēr pilsētas bērniem ar to atpazīšanu negāja viegli. Neļoti. Kādu atpazini? Es atpazinu tikai bērzu un osola. Kur nes nekad turējis pagalītes rokās? Nu, bija turējis, bet... Nu, it kā es biju ļoti maz laukos. Tā gan nesot lielākā problēma. Galvenais, ka mazie arī mūsdienās nav zaudējuši interesi par dabā notiekošo. Savā ziņā ar mūsdienu jauniešiem ir tā, viņi nofotografē, varbūt viņi pēc tam mājās paskatās tās bildes, un tad, ja tu viņam vēl izstāsti tos pazīmes, pēc kā var atšķirt katru koku, tad arī viņiem varbūt vairāk paliek atmiņā. Protams, ka daudz no svar ir arī vecāki ieguldījums, kas dod viņiem arī, ejot pa mežu parādīt, tas ir bērns, viņiem ir tāda un tāda atšķirība. Tas ir, jā, vecāku ieguldījums. Kāpēc šodien bērniem būtu jāpazīst koki, ņemot vērā, kad reti, kuram no viņiem ir mājās kamīns vai krāsnes, kur no viņas tā kā... Es domāju, ka koks ir tas, kas veido mūsu Latvijas dabu, par ko visi ir ļoti sajūsmi, arī ārzemnieki, un tieši tas ir tas, kas mūsu skābekli rada. Šāds pasākums Ogrē notika pirmoreiz, bet interese bija milzīga. Uz meža zinībām Zilajos kalnos pieteikušies bija ap 700 skolēnu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.